atgriežamies sporta studijā un šoreiz mums ir tā retā patīkamā reize, kad mums divu jauku dāmu sabiedrību. Kopā ar mums sporta studijā ir Atēnu olimpisko spēļu sudraba medaļniece, tagad jāsaka Ieva Maļuka, kur mēs toreiz, Jeļena Maļuka, kur mēs toreiz pazinām Karubļevsku un Ieva Maļuka, daudzkārtēja Latvijas čempiona peldēšanā, nezinu, skaitījām mēs tos rekordus un par tiem mēs noteikti arī runāsim. Labvakar! Labvakar. Tad pareizais bija 29 rekordi jau, ja? Nevis kā pirms tam tad tika minēts 27. Ai, uzreiz sākumā. Nu, tur jau ir nianses par komandu un individuāli, bet, Ieva, kad tu nolēmi, ka tu gribi būt sportisti vispār? Es nezinu. Tas vienkārši tā iegāja tajā dienas režīmā, tajā sporta režīmā, un tā kaut kā ievilkos. Un kaut kad, es pat īsti nesapratu, kad es sāku uztvert to vairāk nekā par hobiju. Ka nav sports vispār apkārt. Es nevarētu. Es nezinu, ko darīt ar to visu laiku. Mācīties? Nē. Nu, ir tāda iespēja ir dzīvē, kā mācīties. Vai tu atceries, kad mamma sportoja to laiku? Kāds tas bija? Es atceros, ka viņa bija nopietna. Tas bija nopietni? Jā. Es nezinu, man patika, kā viņa sevi turē formā, viņas attieksme pret to, ko viņa dara, cilvēka attieksme pret viņu. Es gribēju to pašu respektu pret sevi. Mēs paskatīsimies tagad nelielu video, kur tu varbūt sevi atpazīsi, un mamma noteikti sevi atpazīsi, un arī tevi. Tas ir 2008. Gads, kad mamma gatavojas trešajām savām olimpiskajām spēlēm. Par ko meitenes sarunājas tur? Par kotletītēm? Par ēšanu? Spēlēt labi. Mamu! Nu? Ir kas meitenes? Jā, pēc tam tevi. Sākumā jāpēc to kotletu. Nu, ko mamma toreiz, skatoties savu meitu, bija jau šajā vecumā, tā būs man sportista meita. Nē. Toreiz domāju vienkārši, ka tikai par sevi un sportu. Pat nevarēju iedomāties, ka nu, tādas apaļas meitenīti var mīļas, dušīgas var izaugt. Tāda mašīna. Mašīna, pilnīgi. Mašīna. Tā ir uz šodien Latvija. Man šķiet, jau ir tuvuma pie Porsche. Bet cerams, ka būs vēl augstākai līmenī. Zini, tik labs vārds. Es dzirdēju spār pirms tam no mammas. Jā. Nu, nē. Nelutīne. Ļena, man liekas, ka tu sportoji daudz, pa tevi teica tieši tāds pašas vārds – mašīna. Un ar mašīnu fiziski par Rīgu no viena gala uz otru atceros tos tavus ārprātīgos maršrutus. Un, kad mēs runājam par vīriešiem sportistiem, tad ļoti bieži nu, sievas saka, un tad viņš atnāk no treniņa, un tad mēs visi uz pirksgaliem mājās staigājam un ļaujam viņam atpūsties. Un kā tu atceries to laiku, kad tev bija 5-gadīga meitiņa, pēc tam arī bija dēls, ja? Vai arī visa dzīve tā ģimenē tik pakārtot, lai tikai tev būtu labi? Es novērtēju šodien visu to, ko izdarīja mana ģimene pret manim. Gan Ieva, bet viņa tajā laikā nebija tik apzinīga. Protams, es novērtēju tagad, ka, kad es gribēju gulēt, es ar viņu varēju sarunāt, pateikt viņus labus vārdos, ka Ieva, tūlīt mēs pagulēsim bišķiņ. Un pēc tam es ar tiem no 5 vakarā līdz 8 spēlēšos. Un viņa, nu, mazais cilvēks, viņš, nu, kā viņa tur var kaut ko saprast, bet viņa man ļauj kopā pagulēt, un pēc tam es darīju to, kas man pienākas ģimene. Bet sākumā, jā, no 8 līdz 4 man bija jātrenējas. Par to mašīnu. Tas raksturojums par šo jauno mašīnu. Tūlīt mēs redzēsim tos Latvijas rekordus, kurus mēs vienkārši pēdējie pāris gadi, lai saprastu, kas tu esi Latvijas peldēšanā arī skatītāji. 26 reizes 2018. Gadā, 19 no tiem rekordu labojusi Ieva, tas vispār par rekordiem Latvijā. Un šogad līdz šim Latvijas rekordu labo 14 reizes un 8 no tām Ievas. Ko tev nozīmē šis Latvijas rekords? Mamma visu laiku dzen uz priekšu, saka, meitiņa. Nezinu. Nebūs labi, ja atnāks mājās, nebūs rekords. Pirmkārt, vienmēr liels gods ar to rekordu uzsist. Es nezinu, tas arī diezgan daudz dzen uz priekšu, gribas vēl, lai tikai Latvijas līmenis peldēšanas, Latvijas līmenis ceļās uz augšu. Un es nezinu, kas man iepriecinātu vairāk redzēt
Latvija kaut kāda kā no top valstīm peldēšana. Es nezinu, man peldēšana vispār kā sporta veids ir mīļākais. Es nezinu, tie tās emocijas, ūdens izjūtes, nezinu, tas ir, es nezinu, tiks fantastisks sporta veids, kur tu vari apkopot visas savas domas un ielikt tajā visā peldējumā un vienkārši izbaudīt to ūdeni un sevi un ko tu vari parādīt. Un ja Latvijā augtu tas peldēšanas līmenis, augtu būtu vairāk sportistu, peldētāji, es nezinu, tas būtu fantastiski. Pirmkārt, veselība ir ļoti laba, un otrkārt, es nezinu. Tas ir... Ja mēs pie tā sporta krampja un mūsu vietu uz pasaules kartes, Latvijas rekordi brīnišķīgi, bet ja mēs skatāmies rezultātus un vietas izcīnītās pasaules līmenī, tad viņas mums neuzlabojas. Pasaule iet straujākiem soļiem uz priekšu, kā mēs izskatāmies progresa ziņā uz pasaules fona? Nezinu, bet mēs progresējam. Mums parādās Latvijā kursi, mums brauc citi speciālisti, trenē mūsu jaunos un nejaunos trenerus. Mēs peldēšana cenšas progresēt. Pagaidām nav baigo nekādu progresu, bet es domāju, ka viņi būs. Bet tā ir zinātne, tad jūs zināt, kur viņi ir visi pielikuši pasaules top peldētāji? Vai, nu, mēs zinām visu tos stāstus par peldbiksēm, peldkostīmiem, kas tur ir speciāli izstrādāt un tā tālāk, bet vai ir zināms tas, uz ko ir jātiecas? Vai tomēr tā ir tāda zinātne, ka pagaidām liekas, nu kā ir iespējams noķert tos labāko? Es nezinu, tas liekas... Tas ir paralēli iet. Gan liela valsts mums dzien uz priekšu, lai viņam sekot līdzi, vismaz uz pēdiņam, bet mums tā trešā, piektā vieta uz šodien mums apmierina. Tāpēc, ka mums pagaidām uz valsts līmeni nav sports, tā kā profesija, tā kā nav uzlikts uz kartas. Mums pagaidām, man šķiet, uz valsts karte ir uzlikts pagaidām politiskie kaut kādi noteikumi, jā. Bet par sportu bišķiņi tā kā ēna, tā kā veselības problēmas ēna, gan sporta ir ēna pagaidām. Varbūt nākotnē kaut kas izmainīsies, jā. Un es vienmēr, kad skatos uz Ievu, un kad viņa pēc sacensībām, vai viņa valsts rekordu uztad, vai viņa labāko savu peldējumu uzrāda nu, laiku, man vienmēr nu, paši no sevim nekad es biju kautrīgā pēc sacensībām. Man vajag bija pabeigt to distanci, un es tāpat arī lēnam tur kustējos tālāk, jā. Un varbūt varēju tur numurā vai hotele nu, paprecēties, jā, aprecēties par to, ka man sanācis ar treneri kopā, ar visiem, ar Denis Čirkovskā, ar visiem kopā būt kopā. A Ieva, viņai tik daudz distances, un es nesaprotu, kāpēc viņa pēc savas distances, viņa tika pasmaida kaut ko dun, un man vis, tā gribas no iekšies pateikt, ka Ieva izdara tā gods kalpot Latviju. Man liekas, šis tas ir īstais brīdis pastīties, kā tu 2004. Gads, tieši par to, kāda tu biji tajā laikā, kad bija tie lielākie tavie panākumi. Gribas tās emocijas. Apskatāmies vienu video. Iepriekšējā olimpiādē es biju arī baigi tu pie trinieka, jā. Bet dēļ jāšanai es bišķiņ tas viss atgriežas otrādi, jā. A tagad šito olimpiādu, tie, kas bija augšā, viņam to pašu, kas man bija iepriekšējā olimpiāda. Mēs vienkārši apmainījāmies ar medaļām tikai 4 gadus bišķiņ uz šito pusi. Tas zirga zviedziens, man liekas, tāda, nu, smējiens par to, ka tu var trenēties, cik labi gribi, bet tas zirdziņš izšķirs tavā vietā. Vai tas bija iemesls, kāpēc tu meitu virzīji tomēr peldēšanā, nevis varbūt konkrēti tavās pēdās, lai viss tomēr ir viņas rokās nekā tavā gadījumā, kad kaut kas noiet greizi? Un... Nē, tas ir tiešām Ievas viņa izvēlas pašu sev tu peldēšanu. Es viņu atvedu uz dailekšanu. Viņa 9 gadus nostrādēja 9? Jā, 9 gadus, kārtīgi 6 gadus. Viņa aizgāja uz dailēkšanu 3. Jā? Un tad viņa 6. Pavadīja dailēkšana, un viņa pati izlēma, kā viņa grib peldēt. Viņa atnāca uz mājām un teica, ka es vairāk negribu iet uz dailēkšanu, un es gribu peldēt. Un es teicu viņai, 10 gadus, tā ir ilgstoši. Jā? Tad tev pašai jāsaprot, es tev iedošu mēnesi, pārdomam,
tāpēc tā ir cita, un man tā peldēšana nekad nebija tas vadošais sporta veids mans. Man nekad nebija patīkami iet augstē ūdeni peldēt, nekad. Un vienmēr, kad tie izcilīja mani pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, ne, pasaules čempionāts, vienmēr visi baseni Latvijā ir ciet. Un man bija jātrenēs gan ezerā, gan kaut kur pirtē vēl kaut kur. Un tāpēc es uzreiz skaidroju Ievai, tas sports kā vieglatlētika, kā Prokopčuka trenējas garās gabalnēsā. Tā peldēšana ir fiziski ļoti grūtā sporta veids. Bet no malas izstāsts ļoti labi. Tūlīt mēs pastāvamies Rīgas sprints sacensības, kā tu peldi basēnā un kā tas ūdens tiek šķelts. Un tikmēr mēs varam parunāt par to, par ko jau tu minēji faktiski tur sacensību laikā, ka ir problēmas vienkārši šobrīd Latvijā trenēties par iespējām. Kur ir tā problemātika? Tur izskanēja frāze, 12 cilvēkiem jātrenējas tavā līmenī Latvijas rekordistē vienā celiņā. Jā, tas ir neticami. Jā, situācija ir tāda, ka sportskola neinteresē mani rezultāti, viņai interesēja pareizie papīri no manas treneras. Un pēc papīriem man ir jātrenējās 1:20, kas ir mazākā nepietiek. Bet es trenējos tāpat 2 stundas, pārkāpjot ļoti svarīgus noteikumus pēc sportskolas domām. Un tas draud manai trenerei viņas darba zaudēšanu un manis izmešanu no sporta skolas. Un tā situācija attīstās tādā tempā, es nedrīkstēšu peldēt, jo obligāti ir jābūt kādā sporta skolā, lai piedalītos sacensībās. Latvijas rekordisti to saka, jā? Ļena, šajā situācijā nav tāda, nezinu, braucam mācīties prom vai kādas... Kādi varianti? Kā risināt šo situāciju? Pašlaik ir sirdē, mēs esam Latvijā, viennozīmīgi Ieva neiebilst. Ja? Kam ir mācības, kam ir mēs esam te, bet laikam kaut kāds brīdis atnāks, vai mums piespiedīs tā jauna sistēma, vai mums piespiedīs Rizenes tā sporta skola, tādu iespēju izmantot, bet negribas. Tiešām gribas kalpot Latviju. Bet tā iespējas būtu viņai braukt un studēt piemēram Amerikā? Visiem labākajiem peldētājiem tas neviens neslēpo. Tā vieglatlētiem tāda paša sistēma peldēšana līdzīgā. Ja, iespējas ir, jā, bet jautājums ir šobrīd. Vai ir bijuši tādi konkrēti piedāvājumi? Ir piedāvājumi. Mēs pagaidām neizskatām viņus, jā, tāpēc, ka Ieva negrib pamaist. Es jau viņai arī teicu sen, it kā ir labāk izredzēs pie lielu valstīm. Vienkārši pieskaņots pie tās izlases komandas. Viņu paņems aiz rociņiem, aiz kājiem, tikai lūksi viņai pāriet. Kāpēc ne? Tikai šobrīd mācības, bet pabeidz mācības? Viņa saka, mama, viņa taču man tic, kā es varu aizbraukt? Treneri. Nē, ne tā tikai treneri. Tie, kas ir fani, tie, kas ir mazās meitenes, viņi prasot, Ieva, dod lūdzu tu pudelīti. Ir viņai sava fani. To viņu pagaidām te Latvijā tur. Tā Latvijā viņu tur. Nu, vēl ir skola. Skola tas ir mazāk nekā tie. Viņa patīk tā attieksme, kura pievērš no ārpus. Viņa patīk, ka trolejbus viņu atpazīst. Viņa patīk, kad viņa brauc uz treniņu. Jā. Viņa tas patīk pagaidām tajai mazai meitenei, tajai mašīnai. Jā. Bet pa lielo, jādot iespēju tiem talantiem attīstīties ne tikai peldēšanā. Jāattīstās visiem sportēvietiem un jābūt kaut kādā risinājumam to izlabot. Ieva, Tokijas olimpiskās spēles nākamgad, cik svarīgs tev tas ir tur nokļūt? Es domāju, ļoti svarīgi. Es domāju, tas ir diezgan reāli un iespējams. Mani treneri mani var uztrenēt, un mēs kopā mierīgi aiziesim līdz šim mērķim. Ja, protams, būs iespēja trenēties, tikšu basēnā vismaz, es ceru. Pagājušā vasarā Latvijas radio minēja to, ka meita vēl netrenējas profesionāli, jo ir mācības un tādas lietas. Tas nozīmē, ka vēl tā rezerve, lai parādītu augstus rezultātus, ir ļoti liela, jo mēs pa olimpiādu runājam. Jā, mēs esam Porsche, bet tikai 3. ātrumā. Un vēl skolā. Un vēl skolā. Autoskolā. Autoskola vēl. Ko lai izdodās, piepildīt olimpisko sapni un atkārtot to, ko dažas labas lietuvietas ir izdījušas. Tieši tā, un tas, ko es šodien arī aprunājoties ar peldēšanas sabiedrības cilvēkiem, teica, ka tā ir ģimene, kas nekad nav sūdzējusies par to, ka mums kaut kas trūks, tikai ļaujiet mums darīt. Un
lai izdodas to risinājumu rast, jo tas vienkārši jāizdara, lai biežāk mamma paslavē. Paldies, ka atnācāt. Paldies jums. Jā.